Labdien visiem! Jā, precīzāk, labvakar! Labvakar visiem, kas mums skatās tiešraidē. Jo īstenībā bija ļoti arī daudz cilvēku, kas prasīja vai rādīs, ja? Vai mēs iesim ēterā. Nu, mums jau pašiem labpatīk tos varbūt neiet ēterā, bet par cik mums gaida un par cik mums skatās, tad mēs arī to daram katru ceturtdienu par spīti savām bailēm un visām trauksmēm un visām, kam mēs ejam ēterā, lai tā informācija pēc iespējas ātrāk sasniegtu tos, kam viņai ir nepieciešama. Un šodien mēs runāsim it kā par tādu estētisku lietu kādu, un par psoriāzi, par dermatītiem, par tādām lietām, kas liekas, ka varētu būt nesaistītas ar kaut kādiem iekšējiem procesiem, bet šodien mēs sapratīsim, ka īstenībā āda tiešā veidā ir saistīta ar visiem procesiem, kas notiek organismā. Ja? Un āda ir veselības spogulis. Un es vienkārši situāciju ziņoju, es esmu vienā grupā, un tur bija ielikusi viena māmiņa savu puisīti ar nokasītu dermatītainu ādu, ja, līdz asinīm nokasītu, un uzdeva jautājumu, kā lai palīdz jau entos gadus cīnamies, ja, un tad bija entie desmiti vecāku, kas rakstīja manam bērnam tas pats, tad bija kaut kādi apmēram 100 cilvēki, kas reklamēja, nē, bet deva padomus to visu novērst ar dažāda veida smērēm, ja? Viena par otru ķīmiskākām, diemžēl, ja? Un, bet mums, ko mēs šai gribam vispār pateikt cilvēkiem, ja? Mīļie cilvēki, lieciet mieru savai ādai. Ja? Āda vispār nepie kā nav vainīga. Viņa ir lielākais izvada orgāns un atverās tikai tad, kad jau citas sistēmas vispār netiek galā. Un šodien mēs paskatīsimies, kādi ir tie iemesli cēloņi šīm tā ādas problēmām un kādi ir risinājumi. Ja? Jo tūlīt mums ārsta kosmetoloģija Iveta Žīguri pastāstīs, kāda ir situācija, kas tās ir pa slimībām un kā mūsdienās iesaka ar viņām darboties. Ja? Tradicionālā medicīna. Ja? Un pēc tam mēs iesim tie iemesliem un izrunāsim visus risinājumus un to ceļu, kāds ir īstenībā pareizais, kāds ir jāiet, lai neiedzīvotu uz lielās problēmās. Ja? Labdien, man sauc Iveta. Mans uzdevums šodien ir pastāstīt par tādām saslimšanām kā psoriāze. Lūk, arī attāls. Un neirodermīts, jeb atopiskais dermatīts, jeb ekzēma. Tad, ja mēs sākam par tādu saslimšanu kā psoriāze. Psoriāze pat pa sevim ir pazīstama jau no Hipokrāta laikiem, un no šo saslimšanu slimo apmēram 3-5% Ziemeļa Eiropas iedzīvotāji. Un šī saslimšana, principā, tas, ko mēs redzam, tas kāds ir priekšstats, ka šī saslimšana skar ādu. Tā ir ādas saslimšana. Tas ir, teiksim, cilvēku, vairāk un cilvēku priekšstatos. Ja? Jo āda ir tā daļa, kuru mēs redzam, kura ir visiem pamanāma, kura ir visvairāk jūtama. Un kā šī saslimšana sākās, kā viņa izpaužās? Visbiežāk šī saslimšana sākās līdz 20 gadu vecumam. Parasti saslimšanas iemesli ir tiek minēti stresi, psihoemocionālas traumas. Bieži vien ir pie dažādām saslimšanām, pēc dažādām saslimšanām, kad ir pārslimots vīrusu, bakteriālās infekcijas, piemēram, angīnas, vai cilvēkam ir bijusi kaut kāda diezgan būtiska psihoemocionāla trauma. Un bieži vien šie te slimnieki pamana to, ka viņa galvas matērnajā daļā ir šķietam pastiprinātas blauzdas. Tas skar sākumā bieži vien galvas matērno daļu. Un psoriāzes simptomātika var būt ļoti dažāda. Var būt tā, kad ir tikai pavisam nedaudz skarta āda. Viņa izpaužās kā sarkani norobežoti plankumi, uz kuras ir zviņojoši plankumi, balti zviņojoši plankumi.
šie te perēkļi var būt pavisam nedaudz, vai arī viņi var būt ārkārtīgi daudz. Tas izpausmes ir visdažādākās. Un tad, kad, teiksim, tiek, kā, teiksim, atšķir arī sākumā, ja ir sajūta, ka ir blauznes, tad galvas matērnajā daļā, pārbraucot uz roku, ar roku ir jūtams, nu, tāda kā pacēluma, ja? Un tas ir saistīts ar to, ka ādas raga kārta pastiprināta veidojās, viņa nespēja nolobīties un ir redzami šie te ziņojušie planku. Šai slimībai kā psoriāze ir raksturīga sezonalitāte un ir tā saucamās ziemas formas un vasaras formas. Ir raksturīgi tas, ka ir dažkārt ir visbiežāk mūsu, teiksim, arī kvartumu gados, šīs te slimība ir sastopama tieši aktualizējās ziemas periodā. Vasarā viņa ir mazāk un viena, tāpēc arī viena no ārstēšanas formām ir ādas apsaujošana. Ja tieši ir atrasta, ka visvērtīgākie šī slimības ārstēšanā ir tieši B staru viļņu garums. Bet, protams, šī slimība ir kroniska, viņa nav lipīga, un kaut arī dažkārt šis te skats nav pārāk pievilcīgs, kā mēs redzam šajā attēlā, bet šī te saslimšana nu, nav lipīga, un viņai ir kroniska forma. Šobrīd ir pieņemts tā, ka šī slimība, viņa var gan pāsināties, gan var arī būt tie saucamie remisijas periodi, kad ir samērā viegli, un kad nav nekādas izpausmes, varbūt mēnešiem, dažkārt arī pat gadiem, un šietam it kā nav zināms, ka viņa var pāsināties, bet nu, tā arī gluži nav, jo, protams, arī šie slimnieki, viņi zin tos brīžus, kad viņiem pāsināsies. Kāds, es pat šī saslimšana pāsināsies. Otrā tradicionālā saslimšana, par kuru mēs šodien runājam, tas ir neirodermīts, jeb atopiskais dermatīts. Šī saslimšana skar vairāk vai mazāk, mazāk mazus bērnus, sākās agrīnā vecumā, un sākumā aiz austiņām sejas sāndaļās vaidziņi ir mitrojoši laukumi, kuri var arī plaisāt. Ir arī neciešama nieze. Protams, mazais bērns cenšās un kasīties un nokasās, ja sajūtas ir ārkārtīgi nepatīkamas. Un arī šī te saslimšana, kāpēc viņu sauc par atopisko dermatītu, jo šietami nav zināmi cēloņi, un ar otrs vārds, kad vēlākos gados to sauc par neirodermītu. Neirodermīts tas nozīmē to, ka derma tā ir āda un neironervi. Ļoti spēcīgi šie saslimšana ir saistīta tieši ar nervu sistēmu. Un vēlākos gados šī saslimšana var pāriet bronhiālē asmā, alerģiskās iesnās. Un tas, kā tad šīs te saslimšanas pamatā ārstē klasiskajā medicīnā. Pamatā šai saslimšanai ir pieņemts, ļoti daudz tiek izmantots, piemēram, atopiskā dermatīta gadījumā tiek izmantoti dažādas ziedes, dažādas mitrinošas emulsijas, iesaka, teiksim, vanoties mīkstinošos šķidrumos, kur nu, pievieno vannām vielas, kas mīkstina ādiņu, kas attīra ādu. Tāpat tās arī pievieno dažādus tādus emolientus, ja, mitrina ādu. Šodien arī izmanto ziedes, kuras palīdz tādu ziedi kā daivaneks, kurš palīdz psoriāzes gadījumā ātrāk, tā kā neveidoties šīm te raga kārta šūnā, bet viņām palīdzēt ātrāk nu, nolūvīties, neveidoties. Ja? Jo šeit tas, kas ziņojās, tas ir, tā ir raga kārta, kura veidojās daudz intensīvāk nekā normāli mums uz ādas. Ļoti plaši ārstēšanā tiek izmantoti arī pretniezes preparāti, antihistamīnu preparāti, lai atvieglotu šo te cilvēku stāvokli. Ja? Jo sākotnējās stadijās ļoti arī izteikta nieze, cilvēki kasās, āda plaisā, ir asiņainas plaisas, un tad, kad pievienojās klāt baktērija, tad vispār arī bērniem veidojās tiešām ļoti neglīti, tad bakterijā liekājas un ar strutām. Tas ir tādī brīdī, kad pievienojās klāt bakteriālā infekcija.
tāpat tiek izmantoti, tas ir vienkāršākajos gadījumos, tātad šie te antihistamīna preparāti, mitinoši apliekamie. Šeit būs tiek izmantot salcilskābes ziedē, tāpat aivarnieks ziedē ar D vitamīnu, kura palīdz, kā jau es teicu, neveidoties šiem te perēkļiem. Arī tiek izmantota imūnmodulējošā terapija un smagākos gadījumos, kas ir, lai atviedrotu šo te pacientu stāvokli, tiek izmantotas kortikosteroīdu ziedes, kuras kaut kādā mērā ir arī ārkārtīgi bīstams, jo, ja, teiksim, ārsta kontrolē, tas, kas medicīnā ir, tiek šīs te ziedes izmantotas, tad tas tiek, principā, lietot īslaicīgi, lai uzlabotu pacienta stāvokli īslaicīgi. Bet par cik šīs te ziedes dod ļoti labu rezultātu, un pacientiem viņas ļoti patīk, jo ļoti ātri ir šis uzlabojums, tad viņi bieži vien paši mēdz viņas nekontrolēti lietot. Un tas rezultāts tam visam ir ādas atrofija. Jā, to cilvēki neapzinās. Jā. Tad, ko es gribu ar to visu pateikt? Jā. Kad pamatā šī pieeja ir tāda, ka šī ir ādas saslimšana. Pamatā tā ir ādas saslimšana. Un visa šī terapija tiek virzīta uz to, lai uzlabotu tieši ādas stāvokli. Ja, un ļoti maz tiek domāts par to, kas notiek pacientam viņa organismā. Jo tas, ko mēs redzam uz ādas, patiesībā arī skar gan kundzes zarnu traktu, gan skar iekšējos orgānus, dziedzerus. Ja, un šobrīd ir pierādīts, ka šiem te pacientiem pamatā ir izmainīts, pamatā ir problēmas arī kuņa zarnu traktā. Ir izmainīts kuņa zarnu traktā, tieši to sauc par, es pateikšu precīzi, to sauc par hermētisko, vadošais ir nehermētiskais zarnas sindroms. Ko tas nozīmē? To, ka kuņa zarnu traktā šūnas ir izvietotas tādā kā paplašātā veidā, šis zarnu trakts, viņa bārkstiņas un gļotāda pilnībā nespēja aizsargāt organismu no visa tā, ka zarnu traktā tiek gramots un visa šīs te, arī pietrūks fermenti un visas šīs te nesagramotās vielas nonāk asinsritē un līdz ar to pastiprina šo te stāvokli. Ja? Tā kā no vienas puses, ja mēs runājam par to, ka šī ir ādas saslimšana, uz ko pamatā, kā viņa arī teica, ir tik ļoti daudz diskusijas, un cilvēki viens otram iesaka ziedes, un es arī zinu cilvēkus, kas gadiem tiešām ar to cīnās un ir izmēģinājuši visu, ko, kas viņa ir iespējams un ko viņa iesaka, bet ādas stāvoklis neuzlabojās vai uzlabojās tikai uz samērā īstu brīdi, jo vispārējiem organismu stāvoklim patiesībā netiek pievērst nekāda uzmanība. Ja? Un tad man vēl patika, ka ko viens ārsts teica par psoriāzi, ja? tad šis te bija tas nehermētiskās zarnas sindroms. Bet otrs ir tas, ka patiesībā šie te slimnieki kaut kādā mērā esot laimīgi, jo tā bija tā ļoti interesanta doma, jo viņu organisms, par cik mēs runājam, ka šeit ir ļoti spēcīgi iesaistīt nervu sistēmu un nervu sistēmas stāvokli, jo, kā jūs minēju sākumā, šīs tas psoriāzes iemesls ir bieži vien kā psihoemocionāls trauma, kā arī, teiksim, stresi, pēc tam jau vēlāk. Tad viņš teica, ka šiem cilvēkiem ir lieliski iespēja mainīt un pārskatīt savu dzīvi un mainīt attieksmi pret dzīvi, jo viņiem tieši šis ādas stāvoklis parāda to, kad ir nepieciešams mainīt savas domas un mainīt savu attieksmi. Ja? Kad, jo parasti, kad cilvēkus teiksim, nekas tāds neskar, viņi tā kā nav tā kā bieži vien interesēti kaut ko domāt un mainīt, bet šī gadījumā tas ir diezgan būtiski. Jā, jo pie stresiem tātad ir šie te uzliesmojumi,
Un tā kā, tā kā jau es minēju, ja, tad šis te zarnu trakts stāvoklis ir ļoti būtisks. Un emocionālais fons. Kāpēc emocionālais fons? Tāpēc, kad tad, kad mums ir stress, tad, kad cilvēks ir stresa stāvoklī, tad viņam organismā pastiprināt veidojas kortizols, jeb stresa hormons, organisms saskāpst, un šī vidē imūnsistēma nespēja pilnvērtīgi strādāt. Un tad, kad imūnsistēma nespēja pilnvērtīgi strādāt, tad arī pastiprināti pašiem par to aktivizējās, ja, jo aktivizējās visi šie te procesi. Ja, un es gribētu, lai Vineta pastāsti, ja, jo tāpēc, kad es izstāstīju to pusi, kas ir, kā, tātad, kas ir šīs slimības, kā viņas izpaužās. Varbūt pateikt vēl, ko tādas mērķis ilgtermiņā, nu, piemēram, hormonālās, ko viņas izjauc pēc tam, jo vienkārši man bija pēdējais šokējošais jautājums no māmiņas, kurai ir 10 mēnešus vecs bērniņš. Un viss viņš ir ar šitādām, ten, nu, ne šitādām, viņas tādas, protams, mīkstākas, maigākas, šitā jau ir vecāks cilvēks, jo viņam jau redz, jau ir saudzis viss, bet viņam sterilīgas ziedas mērķis. Mm-hmm. Jau no 3 mēnešu vecuma. Tad ar ko tas vispār var draudēt cilvēkam? Nu, ja viņš tāds hormonāls un tāds spēcīgs? Es izjau, piemēram, hormonu sūtas organismā izsaukt, var izmainīt pašu hormonālu līdzsvaru. Un otrs ir tas, ka, kā jūs minēju, izraisa ādas atrofiju un arī ādas imunitātes izmaiņas. Ja? Mm-hmm. Jo tomēr tas vecums ir ārkārtīgā grīns, ja? Āda ļoti labi uzsūt šos produktus. Ja? Bet kāpēc, teiksim, šos te produktus, šos te preparātus, labprāt, viņi tiek izrakstīti un arī vecāki viņus labprāt lieto? Tāpēc, kad viņi ļoti ātri dod ļoti labu rezultātu. Un ja bērnam ir šāds atopiskais dermatīts, tad viņš ir ļoti traucējuši, protams, pašam bērnam. Sajūts ir neciešams, un neciešams sajūts ir arī vecākiem. Jo šis bērns, protams, neguļ, viņš ir nervos un viņš... Viņš tātad nu, radīs diskomfortu, jā. Un es pati esmu saskārusies, pati es esmu pēc izglītības pediatras. Un, diemžēl, es atceros arī to periodu, tā, ka man viens no dēliem bija mazs, viņam bija atopiskais dermatīts, viņam bija alerģija uz piena ovalkumu. Tiešām alerģija, nevis nepanesība. Un man bija nepieciešams no izslēgt no uzturā tātad šo te pienu. Ja par cīsīm varoju pat ar krūti, tad līdz ar to arī man tas bija diezgan sarežģīti, jo piena pulveris ir, es ļoti labi zināju produktus, kuros nav piena pulvera, bet kuru majonēzi var lietot, kur nav piena pulveris. Un vienkārši, ko es gribēju pastāstīt, ja, kad tajā laikā man bija šīs te ārsta zināšanas, bet man nebija šīs te nutricioloģijas zināšanas. Un, bija tā, ka es izgāju arī šiem procesam cauri, tiešām bērnam āda bija briesmīga, tas bija tas saucamais atopiskais dermatīts. Viņa par cikiem bija alerģija, tad viņa kuņa zarnu trakts, viņš negremoja pienu ovaltumu, protams, pienu es viņam nedevu, bet par cik, kā es minēju, baroja krūti, tad viņš saņēma arī citus produktus. Un patiesībā vienīgā ārstēšana bija šīs te ziedes, kuras tika izrakstītas vien par otru, teiksim tā, trakāks, man tieši tā arī jāsaka ir. Un kuras, manuprāt, radīja, nu, es, protams, zīdēnim nevaru pajautāt, kā viņš jūtās, bet milzīgi diskomfortu, bet tas, kas, teiksim, varbūt tās būtu nepieciešams man, kā mātei, arī sakārtot savu zarnu traktu, lietot fermentus, lietot labās baktērijas, ja, tātad acetofilās un bifidobaktērijas, kuras ir nepieciešams, ja, es, protams, varēju arī bērnam, ņemot vērā mūsu korāļu produktus, ja, pievienot uzturam, klāt, ko es viņam dodu, ja, lai tiešām šie te procesi, kur pamatā ir, tad, kad šīta molekula netiek gramot, šīta piena molekula, arī cits molekuls, ja, šobrīd jau man nav atbildes uz to, kas tieši, nu, piensas bija zināms pilnīgi noteikti, ja, un lai viņa, lai stiprinātu šo te kuņu zānu traktu, lai šīta negramotā molekula nenonāktu asinsritē, un tālāk viņa āda ir kā izvada orgāns, un caur ādu viņa tiek izvadīta ārā un rada šos te ārkārtīgi nepatīkamos procesus. Ja?
Vesela kaudze ar ziedēm, vesela kaudze ar antihistamīnu preparātiem, bet absolūti nekas, kas stiprinātu manu imunitātu, bērnu imunitātu un atvesaļotu zarnu traktu fermenti tātad, un baktērijas, kas būtu nepieciešams. Ja? Tātad, tas šobrīd ir ļoti būtiski, un es domāju, arī ar tiem saucamiem celiākijas slimniekiem ir līdzīgi. Ja? Tātad zarnu trakts nevesels, nav šo te labo baktēriju, bieži vien tur arī kaut kas dzīvo. Fermentatīvā sistēma nav pilnīga, kas negramo. Tātad viss, kā es teicu, nehermetiskās zarnas sindroms, kad viss nonāk asinsritē un tālāk tiek izvadīts, ja tas neizvadās savu zarnu traktu, tas izvadās savu ādu. Varētu šīs te nepatīkamās problēmas. Jā, jā? Paldies, Ivetim. Man liekas, izsmeļoši stāstījums par to, ko nodara īstenībā tā ziede. Kā teica nutricioloģijas mūsu guru Olga Butakova, ja, ka dermatoloģija ir viena superīga nodarbošanās. Pirmkārt, neviens nenomirst, un otrkārt, neviens neizārstējas. Ja? Jo, piemēram, psoriatiķiem uzreiz ārsts pasaka, psoriāze neārstējas. Ja? Tādas lietas mēs neārstējam. Jūs varat mēģināt šito, mēģināt to, mēģināt vēl kaut ko, ja? Nomierināties, aizraucat uz laukiem, ja? Nu tikai tā. Ja? Un būtībā šobrīd ir 1500 principā rādu saistītas diagnozes, ja? Un no tām rādu ir saistīta tikai viena, un tā ir ērcīte, ja? Kas dzīvo ādas ādas dziļajos slāņos. Un tas pats ir tikai būtībā parazīts. Jo kā tad tie procesi visi notiek? Āda, kāpēc viņa tā dara? Ja? Mēs jau šeit skatāmies, kādēļ. Ja? Kādēļ? Un mēs saprotam vienu lietu, ka tad, kad teiksim, nenotiek tie procesi pareizi, ka principā cilvēki visi... Laikam jau to nezīmēšu, ka mums nav normāli polisteri. Cilvēki pārsvarā iedalās lielākā daļa divās daļās. Ja, es jau to esmu stāstījusi, bet šodien es vēlreiz pateikšu iekšējie un ārējie. Ārējie ir diezgan jūtīgi tādi cilvēki, mēdz būt, ja, arī emocionāli, ja, bieži vien. Viņiem viss tas, kas organismām traucē, ja, organisms met visu laiku uz āru. Alerģijas veidā tur āda pieslēdzās, ja, viss ir uz āru, ja. Bet, un otrs tips ir iekšējie. Viņiem varbūt arī nenoris tie procesi pareizi, vai arī viss tas pats ir, kas tiem ārējiem, ja, bet visi tie procesi notiek iekšēji. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka āda var būt skaista, glūda, viņš pat, kā Ivetiņa teica, neaizdomājās nemaz, ka viņam ir problēmas, bet, ja, cistas, miomas, dažādi prostatīti, audzēji, ja, viss notiek iekšā. Un, īstenībā, viens no Krievijas slaveniem ādas tur katedras vadītājiem, es aizmirstu viņu uzvārdus vienā lekcijā par alerģiju stāstīju, viņš teica, mūsu pacienti, tātad ādas pacienti, mums ar onkoloģiju nekad neslimo. Tas ir pierādīts, tāpēc, ka tas viss mēsls, tie ir organisma mēsli. Jo, principā, āda ir spogulis. Ja viņa kaut ko grūž ārā, tātad kaut kas tur iekšā dzīvo. Mums jāsaprot, kas tur dzīvo, ja? Tātad tas nozīmē, kad... Nevar zināt, kurš vēl ir laimīgāks, ja? Vai tam, kuram ir tās problēmas ar ādu, vai tam, kuram nav. Ja? Viņš pat nezin, ja? Viņš līdz pēdējiem staigā, viņam liekas, ka viņam pilnīgi viss ir labi. Ja? Un pēkši, ja? Kaut kas notiek tāds, un visu nezin jau vairs, ko ķert, ko grāmt. Ja? Bet kas notiek ar tiem ārējiem šobrīd, ņemot vērā visas šīs te ziedes, hormonus, visu. Ko tas nozīmē? Viņu vienkārši aizdzen visu atpakaļ. Iedzen atpakaļ. Un bieži vien tie ārējie tipi, kam problēma nāca uz āru, viņi saprot, nē, nu klausies, uz āru dzīt nevar tos mēslus, tāpēc, ka mani noindēs. Un viņš pārēršās par iekšējo tipu. Ja? Uzsmērēja, viss labi pārgāja,
tad organisms vienkārši saprot tā uz āru, nedrīkst dzīt, man dod ķīmiju, labāk slēpšu iekšā. Bet problēma bieži vien nepārī. Nē, nu bieži, nu citreiz mēdz, protams, būt arī tā, kad organismam uzlabojas imūnsistēma, teiksim, imunitāte uzlabojās, nervu sistēma nostiprinās, mainās kaut kādi apstākļi, un tik tiešām imunitāte sāk ar to cīnīties pati, ja? Bet būtībā, tad, kad imunitāte atslēdzās stresa laikā, ja, tad kas aktivizējās? Ne jau ciplinē tieši atnāk ielidoja organismā pēkšņi un sāktu kaut ko, ja, tur graustu ādu un visu kaut ko, ja. Tas ir tas pats, kas dzīvoja organismā. Un vienkārši mums sistēma ar pūlēm, bet kaut kā cīnījās ar to. Centās to ierobežot, ja. Bet tikko kā ir stress, imunitāte atsaka, ja, jo principā viņa atkarīga no pH līdzsvara, kā saskāpstam, tā imunsistēma teiksim, atslēdzās un viss, kas nauda, vai tā kontrolēti dzīvojās, tas viss vienkārši uzplaukst, ja? Un ne no kurienes tas viss nerodās. Nu, lūk, mēs tagad parunāsim droši vien par, nervu sistēmu mēs jau parunājām, mēs pēc tam, ka pie ceļa aiziesim kā jārisina, ja? Tad mēs vēl vienreiz pie tā tam pievērsīsimies, bet viens no lielākajiem iemesliem mums ir organismā, kāpēc tas šādi izskatās, ja, kā izskatās, ir parazīti. Ja. Parazīti tajās kā tātad sēnes, baktērijas, vīrusi. Tas ir tas, ko mēs esam aizmirsuši kontrolēt. Ja. Kādreiz, kad bija profilaktiskā medicīna, un tos tūkstošus gadus atpakaļ, ja, cilvēki zināja, viņiem bija zālīšu maisījumi, viņi tāpat kā dzīvnieki brīvā dabā, kas dzīvo, viņi gāja attīrījās, viņi zināja, kas ir jāsalasa, ja? Lai divreiz gadā vismaz rudeņos un pavasaros iztīrītos. Ja? Mēs vienkārši, tad, kad palaižam to savu kaķi, piemēram, kaut kur paskrēdīt, ja? Viņš kaut ko tur sēdās, nākošajā reizē viņam tur caurējā un vemšana, mēs domājam, ka Dievs kaķītis slims. Nē, viņš nav slims, viņš ir vesels. Viņš aizgāja un tīrījās, ja? Šādi tīrās cilvēki. Mēs, laikam, neesam redzējuši nevienu psoriātisku meža dzīvnieku, kurš tagad nokasījies līdz nāvei, tur staigā, ja? Visa āda nokritusi. Nu, ja nu vienīgi tāds, kurš kaut kur tiek pie cilvēku ēdiena, ja? Kam ir cilvēks ar savu labo gribu pieķēries, kurš tagad būs lielais dzīvnieku mīlētājs, ja? Un tādi arī bieži izskatās tie dzīvnieki, ko cilvēks paņem, ja? Bet ja viņš, ja tas dzīvnieks dzīvo brīvā dabā, viņam tāda problēma nav. Ja? Nu, lūk, un tad mēs skatāmies, paskatīsimies to, kas tad iekšā var dzīvot, kas izraisa tādas problēmas. Ja? Lielākā šādu te problēmu daļa ir mūsu sēnes. Nu, visi domā, nu, kādas sēnes, kas pa sēnēm, kas es neesmu nekāda piepe, neesmu tur koks, kāpēc man sēnes, vai ne? Bet, diemžēl, īstenībā sēne ir ļoti, nu, teiksim, ja ar parazītiem mēs vēl savu mākam izcīnīties, tad sēne mums ir diezgan darbiņš jāiegūt, ja, līdz mēs ar šo te tiekam galā, ja. Viens ir tāds, tas, protams, kad viņa ļoti nesmuk izskatās, ja, ja nāk uz āru, bet viņa var arī iekšēji dzīvot. Ja. Principā ir apmēram 50 sēņu veidi, medicīna nosaka tikai 3, un pazīmes sēnei ir kādas. Ja. Viss, kas lobās, viss, kas tā īd, viss, kas niez, mitrs, ja. Plīst, ir citiem, man ir cilvēki bijuši, kas nākam plaisā āda, ja? Vai starp, kā, vai uz rokām, vai uz plaukstām, vai kaut kur, teiksim, ja? Viss, kas balts, piemēram, kandida nāk ārā, ja, balta, tā ir sēna, ja? Viss, kas
šķidrums ir, teiksim, aiz ausīm, ādā, viss, kas kasās. Bet, piemēram, ja suns vai cilvēks kasā ausi, tā tad sēna. 100% tur dzīvo sēne, ja? Es tev stāstu, sēne ir ļoti sena civilizācija. Es taču zinu. Viņa ir sanāka par tevi. Būtībā viņa ir praktiski mūžīga substance. Viņa, piemēram, ja jūs ieliekiet raugā, kaut kādu raugā nu, maisījumu, ja, piemēram, saldētavā, izņemat viņu ārā, viņa atkal aktivizējās. Principā viņa nedeg ne ugunī, ne viņa sals salā. Ja. Būtībā viņa nav, nu, praktiski nav iznīcināma. Ja. Un īstenībā ilgtermiņā viņa ļoti bīstama. Ilgtermiņā, jo principā viņa arī ir onkoloģijas pamatā bieži vien. Un mums tikai liekas, ka viņa mums dzīvo uz ādas, bet āda tā ir desmitā sērija, ja? Ja principā viņa dzīvo visu kaut kur, ja? Visbīstamākā, protams, ir aspergillus, tā ir melnā sēne, bieži vien arī sēnes ir, nu, teiksim, ādas šādas te problēmas ir tiem cilvēkiem, kas dzīvo kaut kur mitrās vietās, kur pelējums, ļoti uzmanīgi ar tām mājām, kur ir kaut kas jau sapelējis. Iesaku steidzami pārvākties. Ļoti liela problēma, tas ir, teiksim, es zinu, kad ir, nevis Īrijā, arī, ja, Londonā. Man liekas, tur visas mājas ir sapelējušas, un bieži vien cilvēki cīnās, tur cīnās ar tām, jo viņi visu laiku tās sporas ieelpo, ja. Bet kas te tur notiek, teiksim, sēņu pārņemtam cilvēkam, viņam būtībā slikti asimilējās vitamīni, minerālvielas, ļoti cieši kalcija līmenis. Bieži vien tiem cilvēkiem vai bērniņiem ir arī ļoti slikti zobi, ja. Būtībā... Tātad tie rauga patogēniem mikroorganismi, viņi caur zarnu traktas sieniņā, viņi iekļūst asinsrītē, pēc tam limfā, pēc tam viņi pa visu starpšūnu šķidrumu migrē dzīvojās, ja. Esat redzējuši to filmu Pļesiņu? Nu, tie, kas nezinu kriolodu, tas ir pelējums, ja, par sēnēm. Nu, vispār ļoti, ļoti uzmanīgi ar to lietu, ja? Viņa ir steidzami, īstenībā jātīra ārā, nu, mēs paskatīsimies, kā to var izdarīt, ja? Tātad mūsdienās, teiksim, mainās arī asins bioķīmiskais sastāvs tajā gadījumā, ja? Viņas asins vedot tiek traucēta mikrocirkulācija, veidojas pat mikrotrombi. Bieži vien arī vēnu varikoze ir tieši sēņu izraisīta, ja? Jo viņas dzīvo pa visu organismu, ja? Lūk, limfātiskā sistēma un tā tālāk. Tālāk sēnes ļoti skar nervu sistēmu. Teiksim, nervu sistēmu skar visas distrofiskās pārmaiņas, viņas dzīvojās tur garmēr nervu galiem, tāpēc bieži vien arī tādi ādas slimnieki ir ļoti nervozi. Ja? Viņi tādi, kā saka, ļoti ātri var uzvilkties par visu kaut ko, jo iedomājies, kā sajūtās, tas viss organisms it kā fiziski liekas, ka nekas nesāp, ja, bet tas viss tur dzīvojās iekšā, ja, un tas ir diezgan bīstami. Nu, kā rodas tātad asins aizsprostojumi, kājās mazajā iegurnī, ja, varbūt vēnu paplašinājumi, arī atrofiskās čūles, zinat tādas, ja? Ka citreiz saka, ka nevar saprast, ja uz kājām vienkārši, nu tāds tā kā feidojās tādi pušumi, ne no šā, ne no tā, ja. Nu, lūk, sēnēm, kas vēl garšo ļoti, viņā ļoti garšo locītavu šķidrumiņš. Un bieži vien cilvēks saka, ir īpaši, kam, piemēram, nagu sēne, citiem, es saku, pēc tam sāk sāpēt locītavas, ja, teiksim, ceļgali, vēl kaut kas tā sēne iedzīvojās, jo principā tad, kad ir locītava problēmas, ja, būtībā divi kalvi, ja, tur ir, nemāk uzīmēt šitā, ja, divi kalvi un principā kas tur var sāpēt, ja. Būtībā tas locītava šķidrums ir salts šķidrums, viņš ļoti garšo sēnēm un šeit ir kas limfmezgli. Ar kurieni, piemēram, ir audi, nu, piemēram, āda, ja, desmitkārtas āda, un šeit dzīvo, piemēram, sēne, ja, kura nonākusi mums ir, piemēram, caur asīnu, ja. Fermenti, nu, teiksim, leikocīti uz fermentu palīdzību viņu apēt, ja ir laba imunitāte, ja, un kur viņi viņu liek, asinīs likt atpakaļ nedrīkst.
Jo tad tas viss aizies galvas smadzenēs, tad visu organismu cilvēks var nomirt. Ja? Protams, viņu nevadīs atpakaļ asinīs. Viņu vadīs kur? Kur viņu vadīs? Limfmezgliem. Caur limfmezgliem. Tāpēc arī vienmēr visi dermatīti pārsvarā, tas, kas ir visi tās problēmas, kad sūta bildītes cilvēki, ja? Limfmezglu rajoniņos vēl, uz vaidziņiem, ja? Uz elkonīšiem. Ja? Kas tad te ir? Te ir tuvākais limfmezglus. Ja? Bieži vien. Nu, lūk, nu, galvā tas jau ir jau augstāk. Viņš ir aizgājis, bet būtībā, ja mums ir jāsaprot, kad vienkārši āda viņa caur limfu, mezgliem caur starp šo šķidrumu cenšas no tā atbrīvoties. Ja? Ja tā ir kandida, tad mirušās sēnes jau nāks ārā caur vagīnu. Ja? Bet nav jēga cīnīties ar mirušajām, ir jāsaprot, ka viņus iekšā dzīvo un kaut kas ir jāatdara. Ja? Šodien mums viss kaut kas notiek. Negatīva diena, jā. Tā, tad arī locītavu problēmas. Ja? Locītavas mēs arī nevaram uzlabot. Nu, lūk, tā tad. Kas vēl var būt? Parazīti. Ja? Parazīti, 100%. Pārsvarā arī bērniem 80% tie ir parazīti, ja, un viņiem pat dažreiz nemaz precēņu programmas nevajag, viņiem pietiek ar iztīrīt ārpus, un viņiem jau āda uzlapojās. Ja. Un tie ir tātad askarīdas, toksokaras, cērmes, ja, jo kāpēc viņi izpaužās uz ādas, kā jūs domājat? Gan aknās viņas varbūt, var zarnu traktā varbūt, ja. Nu, tāpēc, kad parazīti, ja viņi dzīvo, pazīmes vēl, jā, skatāmies, tā ir, man liekas, šitā vietiņa, jā, locītā, va? Tad mēlīte, ļoti laba pazīme, pastīties mēlīti no rīta, jā, jo mēles galā arī atrodās izvaceņš, un viņa, teiksim, no rīta jūs aizgājat gulēt dinamālu no rīta, vakarā, ja, un no rīta skatāmies balta mēle, aplikumi balti, ja. Tā kā varat arī saviem cilvēkiem likt parādīt mēli, lai parāda. Paskatīties. Nu, tas jau ir, ja. Nu, tātad parazītu klātbūtnes pazīmes, ja. Tātad visa veida alerģija, jo būtībā viņi nokļāja zarnu un gļotādu, ja. Un kas notiek ar to zarnu un gļotādu? Zarnas jau nav tikai tāds gluts, vienkārši kaut kāds rajons. Tās ir vienkārši tādas bārkstiņas, ja? Un viņām jābūt šim te bārkstiņām, tur jābūt viņam visam noklātam ar dzīvajām baktērijām, ja? Tātad zarnu mikroflorai jābūt perfektai. Ja tur dzīvo parazīti, ko viņi parasti sadara? Viņi daži sūcās pie sieniņām, sūcās asinis no asinsvadiem, jo rekrutās visu zemu sieniņas mums ir rekura ar asinsvadiem. Mm-hmm. Ja? Un tātad vienkārši, ja mēs zinām, ka zarnās ir trešā nervu sistēma un otrās smadzenes, ir vienkārši pierādīts, ka ir zarnu smadzenes, ja pēdējā pētījumā, mm-hmm. ja? Ka tas ir viss tur tāds kosmos, ka tur nedrīkst būt nekādi parazīti, nekādi netīrumi. Ja? Un kas vispār ir alerģija? Tad, ka zarnu sieniņas ir sabojātas, ja, caur viņām visu laiku asinīs nonāk, kas neapstrādātas molekulas, toksīni, baktērijas, pat tieši asinīs. Ja. Un pēc tam, ja akna pareiz to visu, ja akna neizfiltrē, imunitāte principā kontrolē, viņai būtu jākontrolē viss tas, kas nonāk asinīs. Tad ir viens variants, vai nu zarnu sieniņas nav normāls un tur kāds dzīvo, vai nu imunitāte netiek ar to galā. Tātad viņam vienkārši, jo zarnu sieniņas ir muitas kontroles punkts. Viņam būtu visu laiku, tur ir jākontrolē gan imūnsistēmai, gan arī dzīvās baktērijas pārstrādā vēl atlikušo pārtiku, ja? Viņām ir jākontrolē, lai asinīs nekādā gadījumā nenonāktu nekas slikts, ja? Bet ja mums zarnās ir parazīti, ja,
vai nav tur dzīvo baktērija, ja? Vai, piemēram, nedarbojas gremošanas fermenti, kas sašķeļ ēdienu, ja? Tad sanāk, visu laiku asinīs kaut kas nonāk. Un tā ir uzreiz vienkārši barības vielas patogēnajai mikroflorai. Tātad muitas kontrolas punkts nestrādāja pareizi, ja? Un tas viss, kur izvadīsies, ja? Kamēr aknas nieras normāli strādā, viņas var to paveikt. Tad, kad viņās pašās ir pārpi, nedod divas, ja? Redz, kur aknu vējas 80% ir langlijas, ja? Tad viņas atkal, nu, teiksim, asinas netiek izfiltrētas un tad tu organismam nav jau vairs, kur likt to visu, ja? Viņš grūž caur ādu. Tālāk vēl mums ir tādas lietas, kā arī vīrusi, citomegalovīrus, ja? Viņš var provocēt arī, teiksim, sēnes, jo viņš, teiksim, to pigmentāciju var nojaukt arī vitiligo ir, ja? Tātad vīrusi infekcijas un parasti tajās vietās iedzīvojas sēnes. Citreiz ir mikslis, ja? Parazīti un arī sēnes, ja? Un baktērijas, vai nu stafilokoks, vai nu streptokoks, parasti viņas arī mijās, piemēram, sēņu radīt izved ceļi, veidojas tie izved ceļi uz ādas, un tad tur iedzīvojas vēl baktērija tāda laimīga, ja? Jo viņai tur ir labi. Ja? Nu, lūk, un viss tur tā, tur pa tām asinīm un pa tiem audiem ņemās. Ja? Un cilvēks var ziest vienu ziedi, otru ziedi, trešo ziedi, bet būtu laiks tomēr paskatīties, kas notiek organismā, un sākt no pareizā gala to visu risināt. Ja? Protams, vēl arī ekoloģija un ēdiens, mēs arī parunāsim par to, ja? Tad mēs runāsim par to ceļu. Būtībā mēs nedrīkstam šādu cilvēku, teiksim, šādu jau ādas problēmu gadījumā, mēs nedrīkstam barot to sēni, ja? Un kas tad barojās? No kā barojas sēne? No cukura. Cukurs, viena liela jau grupa. Baltiem mildi. Baltiem milti, jā, piens. Piens patīk ļoti sēnē, ja principā vajadzētu izslēgt, bet tie, kam ir sēne, viņiem arī ļoti garšo piens, jā, arī jo viņiem kalcijas krītās ļoti spēcīgi un viņiem gribās kaut kā papildināt, jā, viņi vienkārši tur litriem dzer pienu. Un tad ķefīrs arī? Nē, skāpiena produkti nav, nav, jā, tos var normas robežās skāpienu, bet piena, labāk nē, jā. Tad, kad iztīra sēni, ja, vēl izstāstīs par savu puisīti, tad var ēst visu ko. Bet mums ir jāsaprot, kāpēc organismu, nu, mēs nedrīkstam barot, ja mēs gribam to situāciju tā kā normalizēt, ja. Tad, protams, viss, kas ir rūkstošs, rauks, visādos veidos, gan maizē, bulciņās, nezinu, man liekas, arī kvasos kaut kādos ir, ja. Nu, un, protams, visiem mūsu mīļais vīns, kuru neviens negrib ierobežot, ja? Jo viņš rūkst. Un tas tiešām tā ir. Ja? Ka, ja ir kaut kādi šāda veida ādas problēmas cilvēkiem, vīns, alus, tas ir vienkārši kategoriski nedrīk. Kategoriski, ja gribas kaut kā tikt galā ar to. Ja? Jo savādāk mēs cīnāmies ar verdzinām, mēs no vienas puses kaut ko cenšamies te darīt, ja? No otras puses mēs tik nu, burbuļot un vārīt un tā tālāk. Ja? Viņa man īpaša informācija par maizi, jo mūsu dietologi uzskata, ka par cik maizi ir cepta, raugu sēna ir gājusi bojā. Nu nē, nē. Nu vat. Jo ja tu mazu maizes gabaliņu ieliks ūdenī, kas notiks pēc kaut kādās, viņš jau būs atkal jau sarūdzis, ja? Jo ļoti svarīgi, kā to maizi cep, vai nu ar to termofilo raugu, kurš nemirst un neiet bojā, ne krāsnī, ne nekur, ja? Vai ar ieraudziņu. Ar ieraugu ceptu maizi varēs. Bet, nu, tur jāskatās, protams, tur arī cukurs. Tas mums arī bija tieši tāda diskusija, ja? Un jā. Tā. Nē, sēne neiet bojā nekad, ja? Viņu var tikai, kā saka, uzlabot imūnsistēmu, nomierināt nervus un ar attīrīšanos, ja. Jo saprotiet, bieži vien tādam cilvēkam ir ne tikai, nu, teiksim, tā sēna, viņam ir vīrusi, parazīti, viss, un tā imūnšūnas ir ticīgi ir, un viņas skrien uz visām pusēm.
Un viņas jau nespēja to kontrolēt. Tad, kad mēs jau sākam parazītus patīrīm, ja? Paņemam baktēriju nost, paņemam vīrusus no, skatāmies arī tā sēne, jo imūnsistēma ir spēcīga, sakārtojam gramošanas procesus, ja? Nu, un par to ceļu tad mēs iesim. Tagad skatāmies. Pirmkārt, ko šādam cilvēkam mēs darām? Ja viņš ir mazs bērns, tad ir skaidrs, ka viņam pateikt nestreso, nu, viņam tas pie kājas, ja? Jo viņš vispār nesaprot, ko nozīmē nestreso. Un lielākoties arī tā tomēr ir vairāk vai mazāk mammītes enerģija, ja? Kas uz viņu iedarbojās. Tātad nestresot mēs sakām kam? Mammai. Ja? Un kur tad, piemēram, tāds maziņš dabūja to sēni, ja? Kā mēs runājam par 3 mēnešiem, 10. Tad, kad pastās mammas pienu tumšā lauka mikroskopā, tur ir viss kaut kas, tikai ne piens. Ja? Ja mamma nav attīrījusi organismu, tur ir bieži viena viss kaut kas. Ja? Un tur ir arī sēnes, un tur viņš arī to visu dabū. Ja? Daļa no bērniņiem dabū arī, teiksim, par dzimumu ceļiem, tā ka viņš dzimst, ja viņš dabū to kandīti, tāpēc ir tās lobās tās no galviņas tā āda, ja? Bieži vien. Ja? Nu, kā, ko saka ārsti, kas tas tāds tur ir? Tas normāls tāds, ja? Piensenīte. Nu, krevelīte, piensenīte, nu kas te tur, ja? Piensenīte. Bet tas nekas, ka viņš tomēr arī, arī viņi taču var nokļūt organismā, ja? Un pēc tam tie, ja ir kaut kādi piemēroti apstākļi, viņa jau var attīstīties bērnam, ja? Bet nu, tātad no mamītes, nu, caur mamītes piena. Un ja mēs gribam barojošu mammu, nu, teiksim, ja mums ir zīdainis, kuru mamma baro pienu, tad mēs sākumā ne jau viņam kaut ko daram. Mēs sākumā darbojamies ar mammas zarnu traktu. Caur zarnu traktu sakārtojās asinis, no kura veidojās piens, kuru viņu dod bērnam. Tātad mēs darbojamies ar mammu. Ja, plus mēs, piemēram, ja ir jau bērniņš vecumā, nu, piemēram, 10 mēneši, viņš jau sāk kaut ko citu ēst, ko mēs viņam varam dot? Uzreiz jau sākumā mēs viņam varam dot dzīvās baktērijas, jo sēnes ir antagonisti dzīvām baktērijām. Ja organismā vai zarnu traktā dzīvo sēnes, tad vienmēr tur trūks dzīvo baktērija un otrādies. Ja tur dzīvo dzīvās baktērijas, tad sēnes tur nedzīvos. Ja? Tāpēc mēs vienmēr zinām, kā mēs iedzeram zāles, mums sākās kas? Sēne, tāpēc, ka zāles nogalina dzīvās baktērijas. Un tur uzreiz iekārtojās sēne. Ja? Nu, lūk, tāpēc mēs obligāti varam dot jau pie piena maisījuma vai pie kaut kādas ēdienu jau dodam putriņu. Nu, es papāja nav, es ieteiktu pa mazai kripatiņai dot asimilatoru. Tie ir gramošanas fermenti, tie ir augu izcelsmes gramošanas fermenti. Mēs vienkārši dodam visu to, kas sašķels viņam to. Es kaut ko aizrunāju uz tavā tēmā. Nā, jo tāds mans... Vienkārši par bērnu. Mūsu tēma. Mūsu tēma. Tātad liekam viņam jau ēdienā, ja? Fermentus un baktērijas. Baktērijas mums ir superflora. Droši, es domāju, ja ir 10 piemēram, mēnešu vecs bērniņš var jau no puskapsulīnas. Tās ir tikai dzīvās baktērijas un tikai augu izcelsmes fermentiņi, ja? Un, protams, dodam korēdu ūdeni. Sākotnējā etapā mazajam ar to vajadzētu pilnīgi pietikt, bet mēs, ja, teiksim, ja ir arī, nu, ja jūt, kad ir stress, tad mamma jādara grifonija, ja. Bet, nu, principā, bērniem tas ir no turienes, ja, jo visi vienmēr, nu, kaut kā mēdz oponēt un saka, nu, viņš maziņš, viņš tikko piedzima, ne viņš uz ielas bijis, ne viņš ar suni bučojies, viņš vēl neko nav paspējis izdarīt. Nevajag jau mums tur tagad stāstīt, ka bērns var piedzimt netīrs, ja? Bet, nu, mammas nesaprot daudz ko, ja? Tāpēc mēs vienmēr cenšamies arī tādā veidā palīdzēt. Nu, tad pa ceļu normalizējam mammas vai savu, tātad nervu sistēmu. Nerviem. Daudz izstāstīt. Par nerviem mēs nevēlējām. Ne, nu, ceļu. Tad, kā jūs minēja arī pie psoriāzes, ja, kad sākums saslimšanai ir nervu sistēma, psihoemocionālais fons, kā es vēlreiz to gribu apkārtot, visiem šiem pacientiem problēmas sācinās tanī brīdī, kad viņiem ir stresa situācijas. Ja.
imunitāte krīt. Viss tas, kas organismā dzīvo, vairojās, hormonālā sistēma nestrādā, tāpat arī fermentatīvā sistēma. Tātad pats galvenais ir cīņa ar stresu. Pirmkārt, došām psihoemocionāli saprast, kāpēc es esmu nonāca šī situācijā, tur mēs došām palīdzēt, mums būs grūtāk. Bet ja jau šī situācija ir radusies, kura ir neizbēgama, tad mūsu lielākais palīgs ir grifonija. Tas ir dabiskais antidepresants, tas ir proserotonīna priekšnesis, kurš palīdz veidoties serotonīnam, un serotonīns ir laimes un prieka hormons. Šo te produktu grifoniju var dot arī maziem bērniņiem, varbūt tas nebūs jaundzimušiem bērniņiem, bet patiešām jau bērntārs vecumā šeit nekādā gadījumā neveidojas pieršana. Šeit būs arī B grupas vitamīni, un pieaugšiem cilvēkiem pat 5-6 kapsules dienā, ja tīri pēc sajūtām. Un pat cik arī šiem te pacientiem ir problēmas ar miegu, ir miega traucējumi, tad grifonija palīdz veidoties melatonīnam, kas ir saistīts ar labu miegu un kas ir miega hormons. Tātad mēs jau dienas pirmajā pusē lietojot, nodrošinām sev pilnvērtīgu un labu miegu, palīdzot ar grifoniju. Ja? Jo pie stresa, protams, izgulēties arī, ja tā āda rada diskomfortu, ir nepieciešams. Nākamais produkts, kas būs arī nervu sistēmai, tas būs tātad TSTV, B grupas vitamīni, kas arī gan palīdzēs ādai, gan arī palīdzēs nervu sistēmai. Ja? Mēs zinām, tātad arī visām šīm nervu šķiedrām, nervu galiem, un tas būs produkts TSTV ļoti garšīgs, ļoti patīkams lietošanai, ļoti pieejama cena. Tas, kas attiecās uz nervu sistēmu, nākamais produkts būs arī lekstīts. Tātad viņš palīdzēs atjaunot nervu šķiedru apaugs. Tātad šeit ir arī, tad, kad tā sēniņa pārgrauž arī šīs nervu šķiedras, un līdz ar to, lai nebūtu tiešām šīs sāpes un tik liels diskomforts, kā ir iespējams. Kā arī lecitīns palīdzēs gremošanas sistēmai, palīdz veidoties žultī un gremot visam tam, kas zarnu traktālē novērst pūšanas, rūkšanas procesus, tad tam būs domāts arī lecitīns. Patiesībā jau ļoti maziem bērniem no kapsula var, teiksim, pārgriezt, piespiest klāt ēdienam. Un lecitīns arī ne tikai tad palīdzēs nerviem, palīdzēs gremošanai, bet lecitīns ir nepieciešams visur tur, kur ir kaut kas jāatjauno, kur būvē audus. Un par cik āda ir ļoti, ļoti bojāta, plaisājoša, nepievilcīga, tad ādas atjaunošanai lecitīns kā būvmateriāls ir absolūti nepieciešams. Droši pa divām, trim kapsulām, divas, trīs reizes dienā. Tas būs lecitīns. Nākamais, ja cilvēkam ir šis organisms ir ļoti novaināts, ja ir bijuši šie stresi, vai ja ir bijusi tas pārsinājums šīm saslimšanām ir pēc saslimšanām, uz slimību fonu, jo kā jau es minēju, arī bieži vien psoriāze, atopiskai dermatīte, ja neirodermīts, viņš sākas arī pēc saslimšanām, kad ir novaināta imunitāte. Un šī gadījumā labākais palīgs būs tāds produkts kā fast food. Pa vienai kapsulai trīs reizes, ja droši var lietot. Ja tas ir tas, kas attiecās uz nervu sistēmu, arī, mums arī mums ir mindsets. Man ir ļoti patīkam, ka viena arī klienta teica, ka viņa patiešām mindsets viņa ir, viņa nav apsvarījās samies, viņa teica, bet tieši koncentrēšanās spējas darbā, uzmanība un spēja visu dienu strādāt, viņa saistīta ar juristu lietām. Jā, viņa teica, ka tieši vakar man bija saruna, teica, ka ļoti labi palīdz, tas viņa tagad ir mīļākais produkts. Tātad mindsets arī palīdz, tas ir gan, kā jau es tagad minēju, prāta asumam un domāšanai, tāpat tās arī spēja līdzsvarot domāšanas un psihoemocionālos procesus. Tanī brīdī, kad mēs iestrēkstam kaut kādās domās, pārdomās, satraukumā, ka mēs nevaram atrast līdzsvaru, kad saka, ka mēs, mums tā kā ir kaut kādas domas, mēs maļam kā iestrēkušu filmu, tad mindsets ir tas, kas palīdz rast līdzsvaru un tieši nomierināt. Šeit būs arī tāpat B grupas vitamīna. Tad nav nepieciešams atsevišķi lietot
nu, kā jau es parādīju, B grupas vitamīnus arī prātam ļoti labi. Tur, kur nepieciešams līdzsvarot procesu, gan arī darbs ir saistīts vai vispār ir nepieciešams uzlabot domāšanas procesu. Arī pat esmu izbaudījusi. Brīnišķīgs produkts. Tas attiecas par nervu sistēmu, jā, jo, kā jau minēja, neirodermīts, psoriāzes, tātad psihoemocionālais fons. Nākošais mēs stāstam par kundzam. Par izvadu sistēmām. Tātad izvadu sistēmas. Par cik āda ir izvadu sistēma. Un kā jau mēs minējām, jā, tad āda tātad ir pieslēgusies, lai visu to, kas mūsu organismā ir lieks, nevajadzīgs, kas ir toksisks, tagad mums palīdz izvadīt ādu, bet mums ir maksimāli nepieciešams iedarbināt mūsu galvenās izvadu sistēmas. Tas ir kūņa zarnu trakts un akna, kā arī limfātiskā sistēma. Un kā jau Vineta arī minēja, tad būtiskākais ir tas, ka lai šinī te zarnu traktā nedzīvotu parazīti, to arī pastāstam, par parazītiem tu pastāstīs, par produktiem pastāstīs, tad parazīti. Un nākošais ir ļoti būtiski normalizēt pašus gremošanas procesus. Ja? Ļoti būtiski ir tas, lai pirmām kārtām, kad pārtika nonāk mūsu kuņu zarnu traktā, lai viņa visa tiktu pārstrādāta. Un šeit palīdzēs asimilators. Ir arī digestēbels un papāja. Ja? Jo viss tas, kas netiek zarnu traktā pārstrādāts, pūst, rūkst, uzkrājas un nonāk kā toksisks atkritumu produkts mūsu asinsritē. Un tālāk arī, tieksim, gan asinīs, gan tiek izvadīts uz ādas. Kāpēc ir šie te fermenti nepieciešami? Tāpēc, ka, diemžēl, pārtika, kuru mēs lietojam, ir diezgan smaga pārtika, un tā ir ļoti liela slodze mūsu gremošanas sistēmai. Viņa netiek ar to galā. Un tāpēc ir nepieciešams šie te augvāls fermenti, kurus var lietot ilgstoši. Ja mēs daudz lietotu augvāls produktus zaļus, tad mēs arī uzņēmtu, ja mēs būtu svaigētāji, mēs uzņēmtu šos te fermentus. Bet, diemžēl, mūsu pārtika nav tāda. Mūsu organismam tiešām jācīnās ir ar diezgan dažkārt ar ļoti smagu pārtiku, un lai viņi tiktu sašķelt. Ja mums ir šīs te ādas izpausmes, tad viennozīmīgi, kā jau es teicu, zarnu traktā, tas ir pierādīts, ir pētījumi, ir vienkārši sakot, tur par to zarnu traktu tiek runāts diezgan skarbi, kad ir pūstoša, rūkstoša, nekustīga masa. Jā? Un bez fermentiem, lai to visu pārstrādātu, vadītu ārā, tas nav iespējams. Kā arī fermenti būs nepieciešami ādas atjaunošanai. Jo āda, lai viņi varētu būt pilnvērtīgi un atjaunotos, tur arī nepieciešami fermenti. Tātad pie katras obligāti pie katras ēdienu reizes. Nākamais produkts, kas ir, būs nepieciešams, tas jau arī, Vineta jau arī minēja, ka vai nu mums ir sliktā mikroflora, sliktie, nu, dažādi parazīti, dažādas baktērijas, kas nav nepieciešams, vai arī labās. Ko dara labās baktērijas, lakto un bifido baktērijas? Viņas pirmām kārtām palīdz pārstrādāt pārtiku. Arī tātad šis te pārtikas pārstrādāšanas process. Un viņas izklā visu zarnu traktu sieniņas un bārkstiņas un palīdz aizsargāt mūsu organismu, lai mums nenonāk asins ritē, tātad šīs te toksiskās vielas. Plus vēl arī viņas piedalās serotonīna sintēzē, B grupas vitamīna sintēzē, kas sintēzējās zarnu traktā. Un arī iznīcina dažādas baktērijas, kas ir kaitīgas, kas nonāk zarnu traktā. Par lecitīnu jau minēju, ka gremošanas, kas ir ļoti, ļoti būtiski, ja, ir arī ferments digestables, ja, kas attiecās par gremošanu. Un ir vēl tāda ļoti laba divas šeit ir lietas, korāls alfa-alfa jeb lucerna. Tas ir gan aminoskābi avots, gan arī palīdzēs strādāt tai izvadu sistēmai, tas ir mieres. Tad, ja mums ir tūs, kas palīdzēs mieritēm izvadīt, plus vēl šis produkts ir pret sēni, un arī ļoti spēcīgs sorbents, kas savāc visus toksiskās kaitīgās vielas zarnu traktā. Tātad korāls alfa-alfa arī droši par divām kapsulām, divas, trīs reizes dienā. Tad, kad mums zarnu trakts
Zarnu traks, protams, ir saistīts arī ļoti spēcīgi ar aknu. Visa gramošanas sistēma ir saistīta kopā. Un tad, ja mums ir ļoti daudz šo te toksisko produktu, ar kuru netiek galā zarnu traks, tā ir papildus slodze mūsu aknai. Aknai palīdz, aknu palīdz tīrīt korāls lectins, zarnu žulti. Un otrs būtiskākais produkts ir artišoks. Viņš gan, korāls lectins arī atjaunos aknu šūnas. Artišoks palīdzēs zīt žulti, atjaunos aknu šūnas, palīdzēs gramošanai. Tas ir arī kā viegls, teiksim, caurējs līdzeklis tiem cilvēkiem, kam ir aizsietējumi. Un artišoku ļoti labi dzert ir, kā palīdzēt svēknai uz nakti, kā teja, divas kapsules siltā ūdenī. Arī pieredze ir tāda, ka ļoti labs ir arī urīndzenošs tiem, kam ir tūsks. Un, nu jā, man tieši vakar arī bija cita klienta, kur teica, ka tas viņa arī esot mīļākais produkts, jo viņa tik tiešām jūt ļoti labu gramošanas procesu uzlabošanos un ļoti labu pašsajūtu uzlabosies, pateicoties artišokam. Jā, arī šeit ir B grupas vitamīna, arī aminoskābes, jebkurā produktā. Ja tad šīs ir tās sistēmas, jā, kuras ir pilnīgi noteikti jāsakārto, jā, jo, kā es teicu, tas nehermetiskās zarnas sindroms ir ļoti, ļoti būtisks, jā. Un man pašai arī tā pieredze, kur es teicu, tiemžēl, esot ārstam, pediatram, absolūti nepareiz pieredze bērnu atopiskā dermatīta ārstēšanā. Tagad es apzinos, cik skarbi, cik nepareizi attiecībā pret bērnu, kad vajadzēja sākt ar savu organismu, ar fermentiem, ar baktērijām, tās varēja arī dot bērnam, bet to, ko viņam nācās pārdzīvot, nu skumji, es domāju, ka ļoti daudz tā bērniņu ir arī šodien. Jā, tas arī atstēnoši vien ietekmi uz to nākotni viņa, vai ne? Viņam jau var rasties kaut kādas arī blaknes, ne? Jā, nu, paldies Dievam, ir tā, ka tā fermentatīvā sistēma, kas arī nešķiet pienu, ir zināms, ka bērniem bieži vien piedzimstot viņi nestrādā, viņi attīstās pakāpeniski, un viņa arī viņam attīstījās, jā, un nav blaknes, nav šī ne aleģiskas iesnes, ne astmātiski bronhīti, bet tas bieži vien, ja šī fermentatīvā sistēma nesakārtojas, ja nesakārtojas zarnu traks, tad tālāk varbūt šīs te izpausmes. Tā kā... Un tā, un tālāk ir ļoti plašā tēma atkal parazīti. Es aicināšu Vinetu, jā, jo arī pastāstīt par to ārstēšanas procesu, kas ir ļoti būtiski sādas atjaunošanā, jā, kā tad uzsākšos parastāros līdzekļus un kā ādas tā saistība ar zarnu traktu, kā tas viss ir kopā. Ļoti interesanti, man liekas, pie ādas saslimšanām. Paldies jums! Paldies arī! Nu jā, galvenais, ko teiksim ar ādu, ja ir problēmas ar ādu cilvēkam, galvenais neiet ar smago artilēriju uzreiz virsū. Jā, mēs jāsaprot, ka mēs sākam mierīgi, lai viņam neizprovocētu vēl. Jo, iedomājoties, viņam, piemēram, visu tajos audos tā sēne ir. Mēs tagad uzreiz, es zinu, es tevi iztīrīšu, jā, un tur skudru daidu vai visu daudz, jā. Bērnam varbūt īstenībā vienkāršāk, ja viņš ir maziņš. Viņus mēs ļoti ātri ar viņiem tiekam galā, bet tam, kam jau ir tiešām desmitā sērija, ja, jau visos audos, mēs vienkārši varam viņam sastimulēt, un, piemēram, no trīs pleķiem viņam būs tur desmit pleķi pēkšņi, ja, būs sācinājums. Tāpēc mēs vienmēr skatāmies uzmanīgi. Ja. Tāpēc vispirms mēs, piemēram, ja tam cilvēkam, mēs redzam, ka viņš paprasam, vai viņš ir jūtīgais tips, vai viņš nav, vai viņam ir stress, tad mēs ķeramies labāk sākumā pie stresa un imūnsistēmas un izvedsistēmām, ja? Ko mēs varam viņam dot? Mēs tātad dodam dzīvu ūdeni, ja? To mēs vispār nepieminējam, ūdens dzeršana, ja? Principā, lai viss tiktu no organisma ārā, jebkas, ja? Mums ir jādzer ūdens, tikai ar ūdeni, savu ūdeni, ar pareizu ūdeni, kam ir vaļā klasteri, ja, kam ir klasteri. Kāpēc mēs redzam ar klasteru ūdeni? Gan H500, gan Coral Mine, viņš ir ūdens, kuram ir atvērti klasteri. Ko tas nozīmē? Viņam ir vaļā kabatas, kurā viņš visus tos mēslus paņems un vadīs ārā. Jo, ja ūdens nav dzīvs,
viņam tā molekula ir cieta, viņš pat netiek šūnā, viņš neko nespēja izskalot, viņš kā nācis tā aiziet, ja? Viņš neskalo. Kāpēc tad mēs runājam par to kaut kādu mistisko klasteru ūdeni? Tāds ūdens ir dabā. Un tikai kādreiz tieši šādu ūdeni arī dzēra cilvēki, ja? Visa dzīvība bija pie dzīviņu avotiem, un tur arī cilvēki dzīvoja. Tagad mēs esam pārvākušies šādā vidē, dzēram pilnīgi mirušus šķidrumus, ja? Kas vispār nav ūdens. Principā tāds pudelēts, filtrēts šķidrums vispār praktiski nav ūdens. Ja? Tātad viņš nepilda savu funkciju. Un bieži vien cilvēki sāk dzert tikai kaut vai ūdeni iesildās. Viņš saka, oh, es to visu pēc tam sākšu dzert, padzeršu ūdeni un paskatīšos. Ja? Ja ir vienkārši ļoti labi rezultāti, tajā skaitā uz ādas. Ja? Mēs redzam, ka beidzot ir atnācis šķidrums, kurš pilda to savu sākotnējo funkciju. Ja? Ūdens funkciju visu izvadīt tārā. Jo ja mēs nedzeram ūdeni, praktiski no organisma vispār netiek nekas ārā pirmkārt un nenotiek gramošanas procesi vispār. Ja? Jo visa gramošana viņa notiek kā? Tikai ar šķidrumiem, ja? Tātad žults izdala pus otru litru, flakne izdala pus otru litru žulti, kas ir šķidrums, ja? Un aizkuņģis pus otru litru gramošanas fermentus, kas visu to mūsu, ko mēs tagad tajā savā kuņģī sametām, kurš tagad tiks ar to visu galā, ja? Nu, tas ir milzīgs stress organismam, jo viss termiski pārstrādāts uzturs vai nedzīves uzturs, viņš ir svešs organismam, imūna sistēma ir šokā, ja? Tajā fabrikā, tajā zarnās visu, tas viss ir jāpārstrādā, ja? Tātad zarnas mums ir milzīga fabrika, ja? Tur tas, teiksim, sākumā kuņģis, pēc tam aiziet uz zarnām, un tur tas viss tā bēda arī sākās, ja? Nu, lūk, tātad ūdens. Tiekam galā ar ūdeni un, teiksim, pamazām dodam produktus, ja? Ja ir nervu sistēma, tad vienu no, vai nu grifoniju, vai nu mindsetu. Vispār ir jāpamēģina, ja jūs esat tādi būsiet, mums tagad uzticīgie koralisti, izmēģinat gan vienu, gan otru. Vieni vienkārši ir sajūsmā no grifonijas, vienkārši, ja? Citi saka, man tomēr tas mindset tomēr kaut kā labāk, ja? Citiem patīk abi divi, viņi pamaina vienkārši viņus, ja? Nu, lūk, tātad tikt galā ar imūnu sistēmu, iedot lecitīnu, kas dzīs žūti, kas pārstrādās taukus un visu pārējo, kas palīdzēs aknai, ja? Var iedot asimilatoru, lai jau sāk šķelt pārtiku un, piemēram, dzīvās baktērijas, ja? Lai tā fabrika sāk darboties vispār. Un tad mēs skatāmies, ja? Nākošajā etapā, protams, mums kaut kādā brīdī, tad, kad tas cilvēks ir sagatavots, viņš ir iemācījies dzert ūdeni, viņš jau sāk saskalojies, nervi jau nomierinājušies, ja? Izvārts sistēmas plus mīnus ir atbrīvojušās, tad mēs viņu sākam tīrīt. Bērnus var uzreiz, bet, nu, ja ir jau, protams, pusauģi un ar tādi, kā saka, tu taču ar sagatavoji puiku, ja uzreiz tīrīt. Nu, viņi jau man dzēra ūdeni. Ūdeni dzēra, tomēr, jā, kaut kāds brītiņš bija, ja? Jo tomēr, ja tie ir sveši savi bērni, mēs varam droši uz viņiem eksperimentēt. Ja neko mēs tur tādu sliktu nevaram izdarīt, ja? Bet ja ar svešiem uzmanīgi, ja? No būtībā mēs ķeramies, tātad tas ir trešais iespējams mēnesis. Es domāju, kad mēs varētu sākt tīrīt, ja? Otrais, trešais mēnesis. Tad, ja ir lieli, ja ir skarti lieli laukumi, ja ir nokasīts viss jau jēls un ir šausmīgi jau nu, grūti, kā mēs pārbaudam produktu piemērotību, ja? Tātad mums ir kādi produkti tīrīšanai, kas principā iztīrīs visas sēnes, parazītas, vīrus, baktērijas, jebko, kas ir organismā. Citi saka, kā lai es noskaidroju, man vajag visu to atrast, kas man tur ir, kurš tur dzīvo, ja? Nu, ja jūs gribēsiet atrast, kurš dzīvo, jums paiet viss mūžs, ja? Un principā arī nav fakts, ka jūs atradīsiet to. Tādēļ, ka, ja, tāda diagnostika, nu, ir ļoti bēdīga mūsdienās, ja? Kā saka sēnes, psoriāze neārste, tas jau vien ir rādītājs, ja? Tātad neviens nemeklē, kas tā pa sēni tur ir, ja?
un kā ar viņu tik galā pa lielam, ja? Nu, parazītus arī, ja? Ja viņš tajā milzīgajā fabrikā tieši tajā mazajā gabaliņā ir iedējis to olu, tad atradīs, neiedējis. Un parazītu veidi ir simtiem un dažādi, ja? Un viņi dzīvo viskaut kur, ja? Viņi dzīvo galvā un locītavās un muskuļos un aknā un zarnu traktā un kuņģī un acīs un plaušās. Da visu. Viņi vēl migrē. Jā, viņi migrē. Viņiem ir migrācijas posms. Jā, tādi noriemoliņu, pēc tam viņš caur kuņģi aiziet caur artēriju laikam, jā, uz aknu. Tad viņš tur aknā padzīvo. Nepareizi? Nē, tas ir viss ir tik sarežģīti. Ir kā, nu, tārpa, es nespēju atcerēties visu to. Plaušā, jā, nu vienkārši, ka paņem vienu tārpu. Vat paņemat, piemēram, askarīdu. Šausmeni var vienkārši uzņemt. Jā. Šausmeni ar 50 sērijām un vienkārši gala rezultātā viņi atskries uz koraļu klubu un prasīs, kur tas parafaini iedodiet man lūdzu mani. Viņš tur aknā, pēc tam no aknas viņš aizlien uz bronhiem pasins viņu tas loku. Bronhiem. Tāpēc uzreiz, kā bērni klepo vai paši sākat klepot, ir skaidrs šeit dzīvo. Tad viņas nobriestās olīnas plaušās un pēc tam viņas paliek lielākas, tad sākas klepus. Cilvēks klepo, viņš atklepo, un pēc tam ir nopietna tēma, man pašai palīk slikti palīk. Un pēc tam sākas klepus, un tad, kad ir klepus, tad, ja tu norī, vat gudri cilvēki špļauj principā ārā tās krēpas, ja? Bet nu ne jau mēs arī varam visur tur špļaudīties uz katru stūru, ja? Sapulcēs vai vēl kaut kur, gribi, negribi, mēs norījam. Un tikai tad, kad mēs norījam jau tās gatavās, ja? Tad viņš pēc tam tikai sāk dzīvot tajā zarnu traktā. Pēc tam viņš tur padzīvojās, viņam maši, ka tur nav ko ēst, pēc tam viņš savu zarnu sieniņu aiziet, viņš var atkal asinīs ielīst tur, un šitā te. Tas ir nopietni. Tā lāpai, tu viņam uz galvas. Nu jā, mēs jau zinām, ko darīt, bet ko es par stāstīju? Tu stāstīji. Mums ir, piemēram, mums ir daudz laukumi, kas ir ievainoti, un īstenībā tie cilvēki ir nenormāli, šausmīgi cieši. Jo iedomājieties, viņas vēl niez, bet ja vēl, sēnē vispār ir tāda metode, ka viņa nograuž tās nervu, tās galus, jā, līdz ar to cilvēks nejūt sāpes. Jo, ja viņa to nedarīja tā sēna, tad viņš no sāpēm vienkārši nomirtu, ja? Jo tur tie plikie laukumi, tur ir viss nervu gali, nav, čik, viņa nogriezusi, ja? Bet iekšēji vienalga viņa dzīvo, ja? Un tas cilvēks izjūta diskomfortu, un viņš jau visu laiku kasās, iedomājies, nu tas ir šausmīgi, ja? Tātad, kas mums te ir? Juhu! Vesels arsenāls, bet mēs nekad šitādu uzreiz neējam, tie cilvēki maksimums divi preparāti vienlaicīgi, bet, ja mums ir tāda iespēja, mēs varam, protams, viņus izmēģināt ārīgi, ja? Piemēram, mēs varam uzpūst sudrabu uz ādas vai, piemēram, silver gēlu pamēģināt. Ja viņš strādā ārīgi, samazinājās tas pleķis, vieglāk palikt, tātad iekšķīgi arī strādā. Ja tieši otrādies mēs, piemēram, uzklājam un ir uzliesmojums, ja? Nu, tie paliek vēl sāaktivizējās, tātad nepalīdzēs, tātad noteikti kaut kādas alerģiskas reakcijas. Tāpat var izmēģināt gan ar skudru koka mīzu, kas principā ir precēju, tāds preparāts, ja? Melnā rieksta lapas, nu, mēs droši praktiski varam uzreiz, jo viņam gan ir pretvīrus, gan pretbakteriālais, gan arī precēju minimāls, bet ir arī, ja, melnā rieksta lapas. Bieži vien bērnam pietiek ar ķiploku un melno riepu. Ja? Ja jūt, ka nesanāca, ja? Un ārīgi, piemēram, silver gēlu pirmajā mēnesī. Ja? Nu, fermenti obligāti, to es jau pateicu. Fermenti non-stopā. Ja? Un principā arī presbakteriālos zarota baktērijas arī noteikti vai klāt. Ja? Fermenti obligāti. Bērniem maziņiem pavisam ir tāds ferments papaja. Šobrīd viņš pat ir apēsts viss jau, jā, bet asimilātors arī neskādēs ļoti labi. Jā, tātad melnais rieksts. Ja mazs bērniņš pavisam, teiksim, tad pa vienai kapsulai dienā, jā, ja lielāks
pa vienai divas reizes, ja, pieaugušajam divreiz divi. Ja? Un ķiploks tātad pieaugušajiem pa vienai kapsulai trīs reizes, ja nesanāk pa dienas vidu, tad vienu rītā divas vakarā pieņemsim, ja? Un silver gel uz ādas, ja? Jūtam kaut kā ne, nu, nestrādā, ja? Varbūt paliek vieglāk, bet nav īsti. Mēs varam mainīt, ņemam parafaitu to ropistoku, piemēram, nākošajā etapā, ja? Mums ir opistoks, tas ir aknu, aknu tārpiņus. Ir ļoti labi, jo aknu tārpi arī ir alerģijas un ādas slimību pamatos, jā. Un parafaitā vispār ir 13 spēcīgas zālīšu maisījums, jā, kas iedarbojas uz ļoti plaša spektra parazītiem. Jā. Nu, ja jums ir, piemēram, kaut kāds nu, konsultants vai vēl nu, kāds cilvēks, jā, nu, tad var paprasīt pamēģināt arī kaut ko uz tās ādas, jā. Kā šataisīt kapsuliņu uzbērt? Jā, piemēram, skudru koku, jā, mēs varam uztaisīt tādu putriņu no skudru koka, jā, tur viņa teica ar lecitīnu. Īstenībā lecitīns arī ļoti labi palīdzot, arī ādas problēmām, jā, bieži vien citreiz pietiek lecitīns, tur baktērijas izmet, un jā, organismu strādā, jā. Jo, saprātiet, kāpēc citi saka, vai arī es vēl arī tajā diskusijā sapratu, jā, viens saka, mēs uzmērējām šito smēri, un nekad vairs nekas nav atgriezies, ja? Cits saka, nē, mēs tur izdarījām to un to un to, mums palīdzēja. Cits saka, mēs izdarījām to, mēs izdarījām arī šito smēri, kas jums palīdzēja, un vēl šito smēri, kas jums, un mums nekas nepalīdzēja, ja? Tātad iemesli citi. Vienam tiešām nervi, ja? Vienam nešķeļās vienkārši organismā olbaltumvielas. Un pēc tam tas viss nezin, kur likties, caur ādu nāk ārā, ja? Vienam ir disbakterioze. Disbakterioze arī alerģijas pamatā varbūt, ka nav dzīvo baktērija, ja? Vienam, piemēram, ir opistorhi, ja? Mazi tārpiņi vai lamblijas aknās, kas ir ļoti daudz maziem bērniem aknās. Tas nozīmē, aknai dienā jāizfiltrē 2000 litri mūsu asinu, ja? 5 litri visu laiku iet uz riņķi. Nakna tik filtrē. Ja viņa ir tāda jau cietus, protams, viņa nefiltrēs un atkal asins būs netīrs un atkal tas viss uz ādu, ja? Tā kā mēs šeit, ko mēs darām, mēs pieejam šai lietai sistēmiski, ja? Nav pat būtiski tie produkti. Katram ir savs konsultants vai treneris, ja? Ja nav tiešais, nedara, iet augstāk, nākat uz lekcijām, zvanat, rakstat, kurš jums saliks. Ja, tās visas lietas, jo mēs šeit pieejam sistēmiski, nomierinām nervu sistēmu, sakārtojam zarnu traktu, izvedam visu lieko, ja, un pēdējā etapā pūrotams, tātad ierobežojam savu ēdienkarti, ja, obligāti, ja. Plus vēl nepateicu, kad āda, ja ir ļoti skarta un ir cietuši tādi lieli laukumi, tad kategoriski nedrīkst peldēties netīros ūdeņos un arī hlorā. Jo tad sanāk, kad mēs aizējam un vēl caur to ne ādu, ja, kas jau ir bojāta, mēs uzreiz dabojam vēl kaut kādas baktērijas vai kaut kādu hlors, ķīmiskas vielas vispār, ja. Tad mēs, protams, koroļu klubā uzreiz varam ieteikt nomainīt visus mazgāšanas līdzekļus. Citiem bērniem īstenībā pietiek, kad ar ķīmiju nemazgāju, jo sadzīves ķīmija ir nenormāla, arī kaitīga, ja. Citi saka, mēs nomainījām pūrus, mums beidzās šīta problēma, ja? Tātad mēs varam vienkārši izvēlēties, kuru klubā mums ir 100% bio norādīšana mums gan tātad pūveris beļņai, ja? Gan baldinātājs, gan trauku mazgājumie līdzekļi, ja? Jo tam cilvēkam vienkārši ir pārāk daudz un liela slodze, tāpēc tik masveidā viņiem ir problēmas, ja? Un cēloņi var būt dažādi, bet katrā ziņā tas viss ir organisma intoksikācija. Vai nu ar ķīmiju, vai nu ar medikamentiem, vai nu ar parazītiem, vai nu ar sēnēm, vai nu ar baktērijām, ja? Vai nu ar ēdienu. Ja? Citreiz noņem toksisku ēdienu, un viņam jau arī jau vieglāk paliek. Ja? Šeit mēs iedarbojamies globāli. Ja? Un kā atjaunot ādu tās galvenās, ja, teiksim, visu laiku tīrīt mēs nedrīkstam.
Mums ir jābūt, jāiedod celtniecības materiāls imunšūnām, lai mums imunšūnas, mums ir, no kā sastāv arī pastāstījis Iveta, lai mēs to imunšūnu dzīvo tikai 7 dienas. Pēc 7 dienām viņa nomirst, mums viņa jābaro, mums, lai viņa veidotos, ja? Mums vajag barot imunšūnas, mums vajag arī ādu atjaunot, ja? Iveta viņa pastāstīs mums ātri, kas mums veido ādu. Nostādīju arī šo recepti tīdien, ja? Paldies, bet ļoti interesanti, bet man ir rokas laiks. Jā. Tā kā, kā jau viņa teica, mums ir tā āda ir jāatjauno, un āda pamatā atjaunojās no iekšpuses. Protams, bojāts ādas gadījumā mums ādā ir nepieciešama papildus kopšana no ārpuses, bet pamatā āda atjaunosies no iekšpuses. Un galvenais, kas ir galvenais celtniecības materiāls ādai, tās ir aminoskābes. Un kombinācijā ar A un E vitamīnu. Un šī sakarībā ļoti labs produkts, preparāts ir fikotens, kurā ir tātad šie te ir A un E vitamīns, kā arī šis te produkts būs kā ļoti spēcīgs antioksidants darbojās. Un šobrīd arī tad, kad ir saule, tad arī šiem te slimniekiem, kuriem āda ir cietusi, fikotēns palīdzēs atjaunot ādas imunitāti, palīdzēs arī ādai labāk atjaunoties un veidot veselu ragu kārtu. Nākamais, kas ādā ir nepieciešams, tas ir arī lectins, ko jau mēs minējām, ja? Šis te produkts ir būvmateriāls, lai būvētu absolūti veselu ādu. Ādai ir nepieciešams arī tāds produkts kā MSM, jeb sērs. Tur būs sērs, palīdzēs veidot veselu ādu, atjaunos kolagēnu, elastīnu, šķiedras. Pēdējā laikā man ļoti daudz jautā, es pat, teiksim, man nebija priekšstats par to, kad tā kā nav priekšstats par to, kas ir kolagēnu, elastīnu, šķiedras un ko viņas dara ādā. Tās ir tās šķiedras, kas nosaka mūsu ādas elastīnu, kas nosaka mūsu ādas jaunību, jaunavību un gludumu. Krunku veidošanās ir elastīna un kolagēnu zudums ādā. Un sērs ir nepieciešams kolagēna būvēšanai ādā. Ļoti nepieciešams nu, produkts un ļoti nepieciešams mikroelements. Šeit ir arī biotīns un C vitamīns. C vitamīns palīdzēs atjaunot asinsvadu ādā, jo šeit arī būs izteikti bojāt asinsvadu. Un kolagēna sintēzē nepieciešams ir C vitamīns. Un biotīns būs arī gan ādai, gan arī matiem, jo šie te visi ārējie apvalki, viņi ir saistīti un viņiem ir līdzīga uzbūve. Sērs arī nepatīk parazītāri. Sērs, jā, tieši tā, viņš neļauj. Tieši tā, kā antiparazitāra, ja sērs neļauj šiem te parazītiem ieķerties mūsu zarnu traktu sieniņās. Jo ir tā, ka viņi tiešām piesūsās, viņi ieķerās, un sērs ir tas, kas to neļauj darīt. Un tieši tā, viņš tieši nepatīk parazītiem, ja sērs ārkārtīgi nepatīk parazītiem. Tad ādas atjaunošanai un visiem fermentatīviem procesiem ādā būs nepieciešams tāds mikroelements kā cinks. Ja? Ādas veselībai, lai tauku dziedzeri ādā normāli funkcionētu, lai āda atjaunotos, būtu nepieciešams arī cinks. Pa vienai divām tabletītēm dienā šeit ir ļoti ilgam laikam šis te produkts, ja? Arī matiem, nagiem, tātad cinks ādas veselībai. Un vēl man jāpiemina viens ļoti būtisks produkts, kuru arī, nu tomēr arī, teiksim, iesaka, bet kas ir ādai nepieciešams, lai veidotos vesela raga kārta, tā būs omega taukskābs. Jā, ādas vispār veselību, gludumu nosaka arī taukskābu klātbūtne. Un tāpēc arī Volk Butakovs saka, ka ja gribat skaist ādu, tad ādiet traknu gaidu, jo cilvēki atsakās no taukskādē, bet veselai ādai ir nepieciešams ļoti, ļoti daudz taukskābs. Un par cik šī āda ir sausa, un šeit ir nepieciešama tātad vesels ādas cikls un keratīna sintēs, tad omega taukskābs,
te būs jau pastiprinātā daudzumā pa vienai kapsulē trīs reizes. Ja vesela āda, jo omegu arī lieto pret ādas sausumu. Un kā jau mēs minējām, šeit ādas sausums ir ļoti, ļoti izteikts. Ja? Es pat pētījumu kaut kādu vienreiz, kad gatavoju, bija pētījums, kā omega samazinot ādas slimnieku, to stāvokli uzlabo tiem entajentiem procentiem. Un arī tiem, kam loci ir tavu problēmas. Loci bet tas jau redz, mēs saprotam, ka ir vienreiz viens un tas pats, vai ne? Jo tas jau tāpat nozīmē, viņš nu labi. Nē, tieši tā, arī locīto problēmas, jo kas, piemēram, pie psoriās ir pats bīstamākais, ka tieši tā, tās ir locīto problēmas, ka nevis, teiksim, bieži vien arī šī slimība sākās viena tik daudz ādas izpausmas, cik ir locīto izpausmas, jā, viņa tā kā to ādu skar, bet īstā problēma ir locīto problēmas, jā, kas jau ir ļoti nopietnas, jā, pie psoriās, jā, un tad omega. Ja, tie ir tie galvenie produkti. Protams, lai ādu atjaunotu, ir nepieciešams aminoskābas un visa šūnu barošana, ko jau mēs pieminējam. Ja, jo vispār mūsu organismu ķiedelīši, tas materiāls, no kā ir veidot arī āda, ir aminoskābas, aminoskābu produkti, tātad spirulīna, lucerna, protivitīva būs. Tad mums ir nepieciešami tātad vitamīni, un svarīgākai vitamīni šī gadījumā ir A vitamīns, E vitamīns, C vitamīns. Ideāls produkts ir fikotēns, vēlreiz varu parādīt. Ja šī gadījumā fikotēns ir viens no tiem ideālākajiem produktiem, pateicoties tai kombinācijā antioksidantiem un C vitamīnu klātbūtnei. B grupas vitamīni, viņi darbosies gan uz ādu, gan arī tātad kā antistresa produkts, jā, uz nervu galiem. Tātad lecitīns, jau arī pieminēja, lai ādu atjaunotu, un tātad arī tātad omega un MSM. Ja tie ir galvenie produkti, kas ir nepieciešami, lai atjaunotu ādu, ja, jo ir jāapzinās, es vēlreiz un vēlreiz gribu atgādināt to, ka āda atjaunojās no iekšpuses, ja, un šie te izmisīgie centieni atjaunot ādu no ārpuses ir diezgan aplami, jo es arī redzu to, ka tiešām arī pēc paziņām, ka rezultātu nav, ir tiešām tiek vestas ziedas no visām iespējamām vietām, no visām iespējamām tantēm, gan no tradicionālās medicīnas, gan no visiem citiem avotiem rezultāts nav. Un tātad to par ciklu sēni darbosies ļoti labi, teiskoka eļa, tad ir emu tauki, kas labi uzsūcās ar teiskoka eļu, īpaši pievienojās arī bakteriāla infekcija. Un jā, un arī man pašai ir pieredze ar teiskoka eļu, man dēlam sāk plaisās starp pirkstiem, tātad, nu, sēne, jā, nocīm redzot apavi, un tā tālāk, kā jau pusaudžiem, jā, un es izmantoju spreja veidā sudrabu, ūdeni, jā, un teiskoku eļu vienkārši uz tās vietas, vienkārši uzlēju, papilināju, jā, uz nakti, no rīta, tad, kad man sanāca, jā, principā nekādu vairāk problēmu, āda ir tīra. Jā, pie smagākiem gadījumiem teiskoku mēs arī iekšīgi varam droši. Jā. Nu, kapsulā iekšā. Pilienam kopā ar lecitīnu var vai pie ēdiena, tiešām arī kā pretsēņu. Bet, protams, kad ir jāskatās, ja, jo kaut jau Vineta teica, ir uz ādas jāpaskatās, un kas attiecās uz neirodermītu un psoriāzes slimniekiem, ja paliek sliktāk, taču šo produktu lietot nevajag, ja, jo iemesli ir dažādi. Ja. Šeit nav tas gadījums, kad cilvēks saka, Kad paliks sliktāk, tas ir labi, tas nozīmē, ka āda veseļojās. Nu, nē, šis šoreiz tas tā nebūs. Vēlēs, kas izstāstīja? Jā, varbūt. Varbūt tev kaut kā piemēries? Man liekas, ja domāju, ka nē, nu, vēlēs ir jāsaprot, ka tas viss ir iekšējas problēmas. Un, nu, mēs nedrīkstam ielūt. Jo, ja mēs saprotam cēloņus, mums ir izcinājumi, nevajag visus uzreiz pirkt. Ja, mēs ir šajam solīšiem, ja, tajā visā procesā nevajag baidīties. Piemēram, mūsu zarnu traktā
programmā, ja, kas ir vesela zarnu trakts, tur ir 18 produkti. Tajā skaitā gan zarnu mikrofloras uzlabošana, gan pretparazitārais, gan aminoskābes, taukskābes baktērijas. Ja. Tas nemaksā tik dārgi, tas jau ir vienā kastē un kompānija iet uz priekšu arī šo un uzturs būs, nu, nebūs tik daudz jāpērk. Tās pudelītes, ja, bet arī šobrīd ļoti labi var sakombinēt šo un uzturu un visu pārējo no kaut kādiem pieciem produktiem, un tas nav tik dārgi, ja, lai neatbrīvotu mūsu iekšējos orgānus un bērnus no trakas infekcijas un no tā, ka tas nākotnē īstenībā, kam var būt ļoti smagas sekas. Protams, es domāju, ka viens no tiem, protams, ir vizuālais defekts, ja, kas rada, protams, komunikācijas traucējums, ja, tālāk ar, gan ar pretējo dzimumu, gan ar citiem cilvēkiem, jo jebkurā gadījumā šīs tā ādas izpausmes ir diezgan nepievilcīgas, ja, un cilvēki mēģina viņas slēgt, kas ir diezgan loģiski, ja, un to neparādīt, līdz ar to ierobežo gan apģērbu izvēli, ja, gan arī kaut kādas iespējas dzīvē, es domāju, tie spoguli. Un kā cilvēks ar nevisēlo ādu, kāds viņš spogulis, ja? Un bieži vien arī sākās ļoti tādas, nu, depresīvi sindromi cilvēkiem ar ādas problēmām, jo viņš liekas, viņš nevar izķērties, viņam ir kauns, ja? Viņam ir kauns to, ka kāds redzēs, viņš domās, ka tas ir lipīgi, ja? Nu, depresija ir pavadošais, ja? Tāpēc vienmēr, man liekas, tieši ar nervu sistēmu arī būtu jāsāk. Jo bieži vien tā ādas problēma varbūt sākumā ir bišķiņa, bet par cik viņš par viņu nenormāli pārdzīvo, ja? Viņš vēl sevi uzkurina to stresu un nelaimīgs cilvēks, viņš arī imūn nav imūnnoturīgs, ja? Mums vajag viņam palīdzēt kaut kā atgriezt dzīvē, mēs to šeit vāram. Jā, tāds saburtais loks viennozīmīgi, jā. Tāds loks. Nākiet, izmantojiet nutricioloģiju, lai kompleksi pareizi atrisinātu, teiksim, šos cēlumus, kas rada šīs lielās problēmas. Un esiet veseli un atcerieties, ka diagnoze nav nekāds spriedums, vispār viņu nav. Jā. Šo te diagnožu nav, ir vienkārši stāvokļi, kas mums ir jānovērš. Paldies tev. Tā kā tiešām un iegūstot veselu ādu, mēs iegūstam arī veselu organismu, kas man liekas ir pats lielākais ieguvums, ja? Ne tikai āda, ja? Bet arī pats organismus un organismu stāvoklis. Jā, tā.